Vai man dažādi jums ar Liepā ir gājuši šajā sezonā, ar kādām emocijām dodaties, kāda atmosfēra autobusā? Nu, pagaidām mierīgi ir rīts, dodamies uz Liepāju, gatavojamies treniņam, bet emocijas ir labas visu nedēļu. Šādas spēles dzīvē var gadīties arī tikai vienreiz, tāpēc es domāju, ka visiem ir jāizbauda un skatītāji arī noteikti izbaudīs. Viens vārds arī pret Liepāju tajā stadionā guvu šajā sezonā. Kā tu raksturot pretinieku? Sarežģīts jums tieši kā komandai? Nu, arī kā kurā spēlē, teiksim. Es teiktu, ja mēs spēlējam savu spēli, tad šogad neviens pretinieks nav licies sarežģīts. Un, teiksim, arī pret top komandām laikam mēs varam spēlēt labāk nekā pret Leisgala komandām. Tā kā mēs diezgan pozitīvi skatāmies uz šo spēli. Pagājušajā mačā sajūtā to garšu atkal? Nu, jā, pagājušajā spēlē psiholoģiski bijām daudz labāk noskaņot, tā kā cerēsim, ka tas arī būs šajā spēlē. Kas tavuprāt galvenais ir rītdiena? Parasti jau treneri un speciālisti saka, ka psiholoģiskais faktors ir svarīgāks pat par tehniskajām niansēm šādās spēlēs. Nu jā, galvenais ir nepazaudēt galvu, nu svarīga spēle, bet dienas beigās jāspēlē ar savu spēli. Mēs zinām, kā spēlēt futbolu, tā kā par to nav jāiespringst un jāspēlē savu spēli. Tu noteikti kļūs par rezultīvāko spēlētāju virslīgai, ja nenotiek kaut kādi kosmiski brīnumi. Kā pats jūties šobrīd un cik tev svarīgi ir šo titulu izcīnīt? Nu, tieši personisko titulu, rezultīvākā spēlētāja. Nu, protams, kaut kāds individuāli apbalvojumi ir patīkami un tā tālāk, bet teiksim, kad ir spēle par čempionu titulu, tad par tādām lietām tu nedomā un principā tas arī ir svarīgākais, kas ir šobrīd. Jurģi, Raimondi jau runājam, ka šādās spēlēs psiholoģiskais faktors mēdz būt svarīgāks par tehniku un taktiku. Ar kādām domām tu dodies uz šo sezonas pēdējo spēli? Ja, ar domām tikai par uzvaru, bet tev taisnība, jā, psiholoģiskais faktors ir ļoti svarīgs. Un, ne tikai šajā spēlē, jo visu pēdējo aplī atrodoties līderos, mums tas psiholoģiskais faktors bija svarīgākais un joprojām ir svarīgākais. Un, šodien, ne šodien, bet rīt ir jāpieliek punkts fantastiskai sezonai un ar tādu domu arī visu nedēļu dzīvojam, ka braucam pēc uzvaras. Citādāk nevarētu būt. Klau par Liepāju runājot, dažādi ir jums gājuši šajā sezonā. Pēdējā mačā nepārāk veiksmīgi, pirms tam Liepājā arī skaisti uzvarējāt. Kā tu raksturot īsumā pretinieku, cik tas jums parocīgs, neparocīgs? Liepājā diezgan pārmainīja sastāvu, samainīja sastāvu sezonas vidu. Un, Valmierā mums nācās jāpēdējās minūtēs nevajadzīgu sodu ielaist, bet uzskatu, ka tajā spēlē bijām labākā komanda laukumā. Tā bija viena no spēlēm, kur mums mazliet nepaveicās. Un, bet Liepājā nav vērti un nav nērti pretinieki manā skatījumā. Ir jāiet un jāspēlē, jo ja tu gribi būt čempions un visu sezonu es atradies tabulas augstgalā, tad ir jāspēj uzvarēt arī Liepāju un ir jāspēj uzvarēt arī šajā svarīgā spēlē. Pret treneri Tomas Pertī spēlēt tev kā galvenajam trenerim, kurš bijis viņa asistents šajā klubā, tas iedod papildus garšu tajai spēlē? Nedomāju, ka tas ir man pret Tamaz vai Tamazam pret mani. Tas ir tikai vienīgi par Valmieru, tas ir tikai vienīgi par čempionu titulu. Un, šeit nekāds cits tās apakšā, man liekas, nenes lielu būtību un lielu nozīmi. Tas ir par Valmieru, tas ir Valmierā, var kļūt par čempioniem un tā arī... Man liekas, būtu jābūt. Tas ir Valmieras futbola klubs, Valmieras pilsētā. Tamas, Kalns, Kalniņš nav būtiski. Tas, ka Liepājā nekas nav vajadzīgs, tas ietekmē spēli? Es domāju, ka nē. Nu, Liepājā ir pēdējā spēle sezonā. Es domāju, ka viņi noskaņosies, viņi cīnīsies. Es nedomāju, ka ietekmē spēli tas, ka viņiem nekas nav vajadzīgs. Futbolā ir ļoti daudz spēles, kur nekas nav vajadzīgs. Un tāpat tās visi cīnās un visi sitās. Un, te jau mēs varam pieminēt tavu faktoru, kad, jā, kad Tamas ir bijis Valmierā. Un es ceru, ka sirdziļumos viņš grib, lai Valmiera kļūtu čempionu. Bet rītā neviens to, protams, viņš grib apspēlēt. Viņš grib apspēlēt, bet mēs arī gribam uzvarēt, mēs arī gribam būt par čempionam. Es ceru, ka būs uz ko paskatīties, un es ceru, ka ar pozitīvām emocijām mēs varēsim šo garo ceļu no Liepājas mērot atpakaļ uz Valmieru.
īsumā par sastāvu. Nu, skaidrs, ka Fals ir izkritis uz kādu laiku, vai pārējie viss ir gatavi? Jā, viss ir gatavi. Arī Fals ir gatavs just līdzi, nevis doties laukumā, ir gatavs atbalstīt komandu. Mēs visi esam gatavi. Katrs pa savam, katram ir savā loma, katram ir savā vietā rītdien paredzētā spēles laikā, tāpēc visi mēs esam gatavi, visi Valmiera virs klubs, visi stafs, spēlētāji, visi, kas apkārt komandai ir gatavi rīt doties laukumā un grauz zemi, teiksim tā. It's last round of the championship season here start in January with pre-season, so it's long time. I see that guys are focused, they are motivated. We want to do our job with 3 points to make maximal pressure on Valmiera. It will not be easy game for us. We're preparing for every game. I see that guys are very motivated and I am really looking forward for Saturday game. All credits to the players. They are working very good, very hard. They are very dedicated to what we are doing. Lot of discipline, lot of energy, lot of tactical discipline. Everything is here, and when it's everything like this, success must come. The pitch is always factor. Can be good or can be bad, but pitch is for both teams equal. So this will not be, in my opinion, key factor to the game. We make a training session today when you know that it's middle of November almost and the cold weather, a lot of rain here in Latvia, pitch is, I think, excellent. I hope that will be a lot of spectators, it will not be cold. I think that Latvian football generally have one pretty good year. National team go to Group C in League of Nations. RFS, as I said, they play Conference League group stage. I think that Riga FC also have very good European campaign with 6 games. The championship is very interesting and we and Valmiera can be champions in last round. Also Meta and Supernova fighting to avoid relegation. So championship is very interesting. It's last round. Next season will start middle of the March. So everybody who loves football come to Saturday.